Re! Viss ēters ir te! Koncerta programmas pamatā bija trīs mūžīgas vērtības – brīvība, ticība un mīlestība. Lai kā tas nereti notiek operu libretos, kopā stātos pretī varai un tumšajiem spēkiem. Koncertā piedalījās mūsu operas un baleta solisti un viesmākslinieki, kuri par spīti savai aizņemtībai tomēr atrada laiku, lai pievienotos pārliecībai, ka labais uzvarēs ļauno. Kā ik vakaru koncerts sākās ar Ukrainas himnu, kuru šoreiz izpildīja Doņickā dzimušais bass Pavlo Balakins. Man ir liels gods izpildīt Ukrainas himnu uz Latvijas operas skatuves. Liels paldies jums par to un paldies par atbalstu. Mēs katrs esam savā vietā, esam profesionāļi un mums jāpalīdz kā varam. Protams, naudas ziedošana, kas notiek šajā koncertā, nenoliedzam palīdzēs bērniem un mamām, kuri cieš Ukrainā un tā ir liela pateicība. Nekas nav tāpat vien. Bēgot no kara, operā savas mājas un darbu uz laiku atradušas arī trīs baleta mākslinieces no Kijevas. Speciāli šim koncertam tapusi horeogrāfija, kurā trīs dievietes izdejo vienu likteni. Viegls uztraukums bija un, protams, bija grūti, kad izdzirdējām mūsu himnu, šeit kaklā ir kamols un tu nevar to norīt. Jāsaņemas, lai neraudātu un godam nodejotu, pārstāvot savu valsti, atbalstot to, mēs esam stipri, mēs varējām. Man šķiet, ka galvenais uzdevums ir atgādināt, ka tas viss vēl nav beidzies, un mums ļoti vajadzīgs atbalsts, un, protams, divkārt patīkami dejot, zinot šo mērķi. Tagad visiem ir viens sapnis, un tā ir Ukrainas uzvara. Tas ir viss, par ko sapņojam. Koncertu apmeklēja arī vairāk kā 100 ukraiņi, kuri šobrīd patvērumu raduši Latvijā. Dzirdēt ukraiņu valodu, ukraiņu dziesmu uz šīs skatuves bija ļoti nozīmīgi, jo dzirdēt dzimto valodu citā valstī, tas ir daudz svarīgāk, nekā dzirdēt to katru dienu. Priekš mums, ukraiņiem, tas ir ļoti svarīgs pasākums. Tas vēlreiz apliecina to, ka Latvijas tauta ir sirsnīga un viesmīlīga. Mēs esam ļoti pateicīgi un lepojamies par Ukrainas un Latvijas draudzību. Mēs, muziķi, mākslinieki, dziedātāji, dejotāji, protams, vienīgais, kā varam palīdzēt, ir ar savu mākslu, ar savu atbalstu. Liels prieks, ka koncerts ir izdevies, liels prieks, ka bija pilna skatītāja zāle. Nu, cerēsim, ka šīs murks drīz beigsies un mēs varēsim tiešām dziedāt jautrākas dziesmas. Kā vēsta Latvijas Nacionālā opera un balets, koncertā saziedotu gandrīz 16 000 eiro, kuri ar ziedot LV starpniecību tiks novirzīti Ukrainas atbalstam. Eva Heinsberga, Igors Tums, Latvijas televīzija.